Rīgas News. Redījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājās saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, mūsu studija šodien bijušais Eiro deputātu palīgs un topošais Eiro parlamenta padomnieks, tā ir Sapata Juris Sakalovskis, labdien. Labdien. Jā, jums bija liela pieredze strādājot arī Briselē, tagad ir iespēja mazliet paskatīties no malas uz jaunu Eiro parlamentu. Kad ir atšķirība, ko jūs redzat, teiksim, ko, kas ir mainījis un ar ko tas jaunais Eiro parlaments atšķiras no iepriekšējā? Nu, principā, liela daļa no Eiropas parlamenta sastāvā nomainījies, ja, un līdz ar to parādījies jaunas sejas, bet šīs jaunas sejas sastopās ar vecām problēmām. Nu, tad, principā, mēs redzam tādu mēģinājumu atjaunot ne tikai Eiropas parlamenta sastāvu, bet arī Eiropas komisijas sastāvu, parādīt jaunas sejas, izvirzīt tādas izvirzīt ambiciozus mērķus, bet tik un tā gan Eiropas komisijai, gan Eiropas parlamentam būs jāsastopās ar to, ar tam pašam problēmam, kur sastopās piepriekšējais parlaments. Ja mēs runājam arī par Brexitu, nevaram par to nerunāt, jo tas ir dienas kārtība, gan arī katru dienu nāk kaut kāda jaunumi no Lielbritānijas, nu, pēdējais ziņas, cik es sapratu, ka Lielbritānijas premjerministrs cietis sakavi, cik es sapratu, pārstāvju palātā, jo parlaments nobalsoja pret ārkārtas vēlešanam un arī pret to, ka Lielbritānija iztaisies no Eiropas Savienības bez līguma, jā, bez nosacījumiem. Jā. Kā jūs to vērtējat un kādas varētu būt sekas un vai patiešām Lielbritānija tomēr izies no Eiropas Savienības, ja pēc tik daudziem, teiksim, mēnešiem viņi nolems pēc tiem visiem mocišanas, viņi nolems, ka ne, tomēr mēs paliksim? No, tagad ir tāds fundamentālais jautājums. Nu, ja mēs tagad paskatīsimies uz visu pasauli, tad mēs redzam tādu lielu spēlētāju. Tad ir ASV ar visiem sabiedrotiem, Eiropas Savienība, Ķīna, Krievija, Indija. Uh-huh. Tad ir lieli spēlētāji, augstākās līgas spēlētājus. Nevis tāpēc, ka visi viņi ir labāki, bet tāpēc, ka viņi ir lieli. Un Eiropas Savienība, nu, ir tāda, zināmā mērā, valstu arotbiedrība. Ja, tad neviena no Eiropas Savienības valstīm nevar pretendēt uz vietu augstākajā līgā. Ja, tad pat Vācija, kura ir visstiprākā, vislielākā Eiropas ekonomika un vairāk par 80 miljoniem iedzīvotāju, ja, tik un tā viņam ir vajadzīgs svārs. Nu, ja mēs salīdzināsim sumo cīņa, ja, tur ir ļoti svarīgs svārs, ja, tad sumo cīnītājiem, ja, tad viņam jābūt vairāk par 200 kilogrāmiem, ja, vismaz, lai cīnītos. Protams, varētu būt prasmīgs cikstonis, ja, kurš svērta 70, 80, 90 kilogrāmi, bet ja viņš iziet uz arēnu ar smagvīru, ja, tad viņam grūti uzvarēt, kaut viņš būtu ļoti, ļoti prasmīgs, veikls un tā tālāk. Līdz ar to Eiropas Savienība ir ļoti svarīgi saglabāt, apvienojas viens no Eiropas Savienības mērķiem, ir izveidot svāru. Ko nozīmē svārs? Jā. Svārs ir ekonomikas tirgus apmērs, tehnoloģijas, iedzīvotāju skaits, derīgi izraktiņi, armijas stiprums un daži vēl citi faktori. Ne visi augstākās līgas spēlētāji
var palielīties, ka viņam ir viss, visi tie komponenti. Jā. Vienam netrūkst iedzīvotāju skaita līdz augstākā līga, otram nav, gandrīz nav armijas, trešām nav derīgu izraktiņu un tā tālāk un tā joprojām. Bet viņi tik un tā var mēģināt izspiest nu, tad mazākiem spēlētājiem spēles notiekumu. Kas notiek tagad ar Brexitu? Tagad risinās ļoti fundamentālais jautājums. Kura projektā būs Lielbritānija? Vai šī Lielbritānija turpinās būt Eiropas Savienības projekta sastāvdaļa, kaut arī neesot Eiropas Savienības valsts? Mm-hmm. Ja? Mēs redzam tādus piemērus, jā, ka Norvēģija, Šveica ir spiesta slēgt dažādus līgumus Eiropas Savienību. Ja? Un līdz ar nebūdāma to, Eiropas Savienības jā, sastāvdaļa. Un viņiem ir ļoti diezgan sarežģītas attiecības, piemēram, Šveicai ar Eiropas Savienību. Ja? Un tagad ļoti sāsinājas attiecības, jo Šveica ļoti prasmīgi mēģina pretoties, bet tik un tā Eiropas Savienība ir svārs. Viņi var pieļaut tādā servisiem un precim no šīs valsts, vai nu, kaut kāda vajadz apturēt, ielikt tarifus, vai nu, tagad tarifus nav mūsdienīgi uzlikt. Ja? Un kaut, jā. Tagad var, ir tādā, tā saucamie, netarifu barjeras. Mm-hmm. Ja? Piemēram, nu, mēs zinām tādas prasības, standārti un tā jau un tā joprojām. Līdz ar to tādas valsts kā Norvēģija un Šveice ir spiestas tādā pieņemt liela spēlētāja Eiropas Savienības spēles noteikumus. Piemēram, Norvēģija nav tātad Eiropas Savienības dalība valsts, bet viņi ir spiesti integrēt lielākā daļa no Eiropas Savienības likumdošanas savu likumdošanu. Ja? Un starp citu, nu viens no tādiem aspektiem, kā piemēram, Norvēģija arī piedalās izlīdzināšanas fondu darbība. Kaut viņam ir atsevišķs fonds, ja? Mums ir, ja paskatīsieties, tad mums ir Eiropas Savienības fondi, un ir Šveices fonds un Norvēģijas fonds, kas arī sniedz atbalstu Latvijai. Nevis tāpēc, ka viņi ļoti grib, bet tāpēc, ka tas ir viens no nosacījumiem, ka jūs, dargi draugi, par to, ka jūs pārdosiet savas preces un savas pakalpojumus Eiropas Savienībā ar tādiem atvieglotiem nosacījumiem, ja, kā Eiropas jums būs tāda pieeja pie Eiropas Savienības tirgu, jums būs arī pienākumi. Viens no pienākumiem arī piedalīties tāda izlīdzināšana. Ja? Bet tad piedod pienākumu daudz. Bet tagad ir ļoti izšķirīgs jautājums. Kādu modeli paņems Lielbritānija? Vai izstājoties no Eiropas Savienība Lielbritānija nu, paņems tādu modeli kā Norvēģija vai Šveicei vai Islandi un nu, tādiem valstiem, kuri ir Eiropas Savienības ietekmē? Ja? Vai nu otrs variants un šī variantā tātad piekrītējs ir esošais Lielbritānijas premjers Boris Johnsons, vispār iziet bez jebkādiem nosacījumiem un tad paraut ar Eiropas Savienības tirgu, bet uzreiz mēģināt ātri, cik iespējami ātri, noslēgt līgumu par brīvu tirzniecību ar ASV. Jā? Un tad jādi kļūt un baudīt tās priekšrocības. Jā, priekšrocības. Amerikas un līdz ar to mēs varam redzēt, ka iedzīvotāju domas, pat Lielbritānija šķīras, daži uzskata sevi par eiropiešiem, bet daži uzskata sevi par tādiem, kuri ir nu, ne tikai neatkarīgi, bet viņi labāk veidotu attiecības ar ASV, nevis ar Eiropas Savienību. Un tagad notiek sīva cīņa, un šis cīņas iznākums pagaidām nav skaidrs, ja? Jo ir dažādi varianti. Pirmais tāds variants, ka Lielbritānija principā varētu arī palikt Eiropas Savienība. Otrs variants, ka tomēr būs panākts kāds kompromiss un noslēgts kāds līgums ar Eiropas Savienību, to, ko gribējuši iepriekšējā premjera Tereza Meja.
Un trešais, principā tāds fundamentālis variants, to, ko virza tagad Boris Džonsons, tagad izstāties no Eiropas Savienības pavisam, bez kādiem nosacījumiem, jā, un cik ātri, cik tik iespējami noslēgt līgumu ar ASV. Bet, starp citu, ASV prezidents Donalds Trumps arī mēģina it kā tāda, nu, principā atbalsta tādu Borisa Džonsona nostāju, jā, un dot tādus mājienus, ka mēs esam gatavi, cik ātri, cik iespējami, tad principā noslēgt šo te līgumu. Ja mēs runājam par Latviju, nu, protams, ka mēs neesam liels spēlētājs, bet, nu, tomēr šis Brexita jautājums mums ir svarīgs tādēļ, ka tomēr mums ir diezgan tāda aktīva tirdzniecība ar Lielbritāniju, tas pirmkārt, un otrkārt, protams, ka mums liela kopiena to dzīvo, un tagad arī ir jautājums, cik es sapratu, kā viņi, nu, droši vien, ka viņi neizsūtīs uz Latviju, bet, nu, tomēr, kada to būs situācija, kāds būs tas mūsu pilsēņu to status, īpaši varbūt mēs runājam par tiem, kas nesenā atbrauca uz Lielbritāniju, kam nav ne pilsenības vēl, ne varbūt vēl kaut kādas tu priekšrocības. Kā jūs redzat šo situāciju tālāk? Es domāju, ka Lielbritānijas vāras, viņi nevienu nedzīs prom, jo tas viņam ir ļoti, ļoti izdevīgi. Neskatītos to, ka, protams, ka tas ir tāds politiski sensitīvais jautājums, ja, bet es tad nesen redzēju vienu pētījumu, kura bija ļoti rūpīgi izrecināts, ka jebkurš tātad cilvēks, kurš atbraucis uz Lielbritāniju, piemēram, no citām Eiropas Savienības valstīm, piemēram, no Latvijas, ja, dot divreiz vairāk Lielbritānijas budžetam, Lielbritānijas IKP, nekā saņēma pabalstu veido un tā tālāk. Līdz ar to tas ir ļoti izdevīgi. Līdz ar to tas ir ļoti, principi viņam ir izdevīgi. Ja, un, protams, ka viņi, es domāju, ka kāds risinājums tādā radikālākā varianta, ja Borisa Džonsona no Brexit, šitais brīvais Brexits iztienosies, tad es domāju, ka tik un tā Lielbritānijas vara atradīs iespēju un dos iespēju šiem cilvēkiem palikt, varbūt ir tagad ir tāda nenoteiktības situācija, kura, protams, tāda nepatīkama, ja, bet es domāju, ka nu, viņi nav pašnavnieki, lai sūtītu tik daudz cilvēku prom, tādu cilvēku, kuri, principā, dot viņam arī bagātību un budžeta ieņēmumus un tā tālāk. Ja mēs runājam par ekonomiku, protams, ka tas ir vissvarīgākais, varbūt arī vienkāršam iedzīvotājiem, vai mēs tagad jau varam prognozēt kaut kādu recesiju, jo mēs redzam, nu, laikam dēļ Brexita arī skaidrs, ka tas ekonomikas izaugsmē palielināsies. Pirmkārt, mēs redzam, kas notiek Itālija, ja visu laiku ar tiem valdības krīzēm, budžetu, parādiem un tā tālāk, ja. Tas ir otrais tāds aspekts, nu vēl, cik es saprotu, bēgļu jautājums līdz galam nav atrisināts. Kā jūs to prognozējat? Nu, es domāju, ka, protams, tagad ļoti nepatikami diezgan tojas kārtējais cikliskais, tā cikliska lejupslīde, jā, tad, nu, kapitalistiskā iekārta. Tā uzbūvēta, kā pēc 7-10 gadiem, jā. 7-8 gadiem, bet tagad ir labvēlīgs tā cikls, karš, kad pieaugums pēc lielas krīzes, jau 10 gadus pieaug, piemēram, ASV ekonomika pieauga 10 gadus pēc kārtas, bet tagad drusciņi sakrītā visas tādas negatīvas pazīmes. Pirmais, nu, ir it kā tāds laiks kārtēji, nu, vai nu ne krīzei, vai nu lejupslīdei, tad ekonomika, pasaules ekonomika, otrais tagad turpināsies karš starp ASV un Ķīnu, kas tomēr ietekmē ne tikai Ķīnu un ASV, bet arī mūsu ekonomiku, mūsu iedzīvotājus, jo trešais moments, protams, Brexit arī tāda nenoteiktība, jā, arī principā dod savu sniegumu. Nu, ir arī neatrisinātas problēmas arī tāpat Itālija, jā, kura tik principā
neatguva kādu tādu spāru no nepriekšējās krīzes, jo, principā, Itālijas pārāds ir ārkārtīgi liels. Un viņš vēl pieaug. Var pieaugt, un ekonomika, principā, svārsta ap nuli, tad pieauguma nav. Un līdz ar to, kāda veida viss tas varētu ietekmēt mūsu? Protams, nu, piemēram, mūsu koku rūpnieki, liela daļa no mūsu eksporta ir koks un izstrādājumi no koka. Tas ir apmēram 20% no mūsu eksporta. Ja? Mēs iepriekšējie gadi bija ļoti labvēlīgi. Tātad pieauga gan pieprasījums, pieauga arī cenas, un līdz ar to mēs saņēmām Latvijas iedzīvotāji un uzņēmēji saņēma papildus peļņu. Tagad, bet ar ko tas bija saistīts? Ar to, ka principā gan Zviedrija, gan Lielbritānija, gan citas valsti, kur mēs pārdodām savu resursu, savu produkciju, ja, tagad viņam bija celtniecības bums, ja, kurš tagad sāka bremzēties. Kāpēc bremzējas? Cilvēki skatās. Aha, tagad ir tāda nelabvēlīga situācija. It kā bezdarba nav, tāda liela bezdarba nav, it kā ekonomika joprojām turpinā nu, tāda strādāt, jā, bet aug, bet ļoti, ļoti lēnām, bet parādās tādi lieli makoņi. Un līdz ar to šīs psiholoģiskais aspekts ir ļoti svarīgs, jo uzņēmēji sāk bremzē investīcijas nākotnes projektos, bet tagad viņi neiegulda naudu, bet pēc 2-3 gadiem šī neieguldīta nauda nedot jaunas darba vietas, nedot jaunas tehnoloģijas un tā tālāk un tā joprojām. Jā, tas apbūtais lūks. Tagad cilvēki, kuri piemēram, kuriem nauda pašlaik ir, bet viņi tā domā. Nu, katram gadījumam, es atceros, kas bija pirms 10 gadiem, katram gadījumam es pietaupīšu naudiņu un neterēšu to. Ko tas nozīmē? Nu, tas nozīmē, ka pakāpeniski samazinās Patīši. Pieprasījums. Jā. Pieprasījums pēc, piemēram, dzīvokļiem, mājām vai kādu produkciju. Un līdz ar to pakāpeniski soli pa solim sāka bremzēties. Un šai bremzēšanai arī, tātad, nu, un kādi tādi notikumi kā Brexit, kā karš, tirdzniecības karš starp ASV un Ķīnu un citi nelabvēlīgi, tādi notikumi arī dodas ar savu ieguldījumu šajā noskaņojumā. Varbūt tāds pēdējais jautājums. Jūsuprāt, kāpēc Eiropas Savienība starptautiskā politika kļuva tik neaktīva? Nu, ir divas versijas. Nu, viena varbūt dēļ Junkera kunga, jo tomēr viņš ir cilvēks pieklājīga vecuma, un arī varbūt no mazas valsts, tas ir viena no versijām. Otra versija, ka varbūt tik daudz tur domstarpības Eiropas Savienība iekšēna, jā, jo, protams, ka, nu, pieņemsim polietu skatas uz ASV, varbūt cits valstis tu vairāk uz Eiropu un tā tālāk. Ar ko tas ir saistīts, jo mēs jau zinām tos spēlētājus, jūs tos jau nosaucat, bet, nu, Eiropas Savienība, nu, diezgan neaktīva, ne Korejas konflikta, ne Sirijas konflikta, un mēs varam tur turpināt. Nu, tas ir tāds viena no tāda, nu kā, pīzas tornis. Uh-huh. Jā, tātad pīzas tornim bija iedzimtas problēmas, jā, jā. Kuri tagad jau būvniecības stādija, projektēšanas stādija. Jā, līdz ar to, tātad projektēšanas stādija Eiropas Savienība ārlietas bija ļoti tāds vaišs punkts. Starp citu ASV, jā, ļoti interesanta situācija, ka šeit ir divi tādi spēcīgi momenti ASV. Tātad ārpolitika un armija, kas ir federāla valdība, ja, bet iekšēji ir ļoti diezgan liberāli, 50 štati, ja, un tur ir viņam dažāda likumdošana. Ja, mums ir Eiropas Savienība pavisam citādi. Ja. Nav kopīgas armijas un nav principā ļoti vāja kopīga arī politika. Tātad, ja pieņemtu kādu svarīgu lēmumu, jāsaskaņo ar 28 tādāt valstīm. Jā. Un katra valsti ir savs uzskats par šo te problēmu un ne tikai par šo problēmu. Piemēram, kāda valsts vai kāds premjerministrs var pateikt. Man principā vienalga šis jautājums, ja? Bet man ir citi svarīgi jautājumi. Un es mēģināšu to nomainīt savu pozīciju, ja, savu piekrišanu nomainīt pret
tādiem lēmumiem, kuri man ir svarīgi. Un līdz ar to notiek tāda kaulēšanas nepārtraukta. Ja? Un līdz ar to, bet ārējā politika diezgan svarīgi šīs tāda vienotība būtu, ja, un ātrums. Bet Eiropas Savienība nevar ātri norēģēt. Un līdz ar to, zaudi, vienīgais aspekts, kurā Eiropas Savienība ir diezgan aktīva, tā ir humanitāra palīdzība, un kāda akumulēt, Eiropas Savienība var akumulēt kādus līdzekļus, lai kāda veida, un līdz ar to tas ir tāds viens no nedaudziem instrumentiem, ar kuru palīdzību Eiropas Savienība tomēr piedalās ārlietu politikai. Ja? Un līdz ar to tagad ir ļoti tāds svarīga diskusija, ka tomēr jāmaina šī sistēma, un tomēr jāstiprina šī Eiropas Savienība ārēja politika. Varbūt ar jauno Eiropas komisāru no Vācijas varbūt kaut kas mainīsies, nu, pieņemsim, kā variants. Jā. Nu, principā tas ir tāds viens no variantiem, ka to pirmo reizi no tādas lielas valsts kā Vācijas, tas ir tāds signāls. Principā tas daudzi domāja pat, ka tomēr tā būs Angela Merkel, ja? Jā, ka tas, šī vieta varētu baumas, būt jā. Viņai. Ja, lai varētu būt, bet tomēr tā izskatās, ka Angela Merkel tomēr varbūt viņi kad ir problēma, nu problēmas, nezinu, ar veselību vai kāds, ja, bet tomēr viņa nepretendēja, bet izvirzīja, nu tādu cilvēku, kur principā atbilst viņam tam uzskatījumam. Jūs Sakauskis bija mūsu studijā, paldies. Paldies.